Bet jums konkursu noteikumi ir tādi, tas prakņo iesiet viņam low-kiku, viņš tā kā mēģina poker face'ā noslēpt, ka viņam nesāp, viņš tā kā pieliek roku. It kā mēģina tā kā bišķiņ pamasēt, ka tipa sāp. Un viņš teica, un viņš tā saka, es zinu, kas man ir jāizdara uz nākamo dzīņu. Un tur vienkārši komentāri, tev nebūs nākamā dzīņa, par ko tu runā. Labdien, sveiciens visiem UFC Octagona klausītājiem, un šodien mēs parunāsimies par visu laiku garlaicīgāko konkursu. Konkursu? Jā, par visu laiku garlaicīgāko konkursu. Nu nē, būs fantastisks konkurss, būs fantastiski iespēja vinēt 30 eiro, jo būs events, kurš maz kam interesē. Tas būs Nikita Krylovs pret Ryana Spanu. Bet pēc tā eventa mēs parunāsimies, kas tur turpinājumā UFC. Bet ar ko es gribēju sākt? Es gribēju sākt ar aizvadīto eventu, kur tu neskaties. Nope. Jo aizvadītais events, ja jūs nāsat viņu redzējuši, ciermie dāmas un kungi, ja nāsat aizvadīto eventu redzējuši Fight Nights Andrāža pret Blanchfieldu, tad neskatāties viņu. Jo šis absolūti 9. maijā bija pirmais events, kas notika T3 sporta kanālā, un tas bija pirmais, ko komentējam. Absolūti sliktākais, ko es esmu komentējis. Visas četras vīriešu cīņas norisinājās un beidzās pēc decision. Neviena no viņām nebija, teiksim tā, interesanta, un tiešām viss bija nu, cik neinteresanti, cik garlaicīgi var būt, bet bija viena vienkārši pilnīgākais randoms tādā fight game'ā cīņa, un pirms par to cīņu, tava Andrāža piedzīvo zaudējumu. Kāpēc saki mana? Tev patika ļoti viņas standing arm triangle. Arm triangle. Jā, nu jā. Bišķi, ir viņa tāda bišķi hot, ja godīgi. Viņai starp citu jauns imidžs, viņa ir... Matus nedaudz citādāk sataisījuši. Man ir tāds dīvains fetišs, varbūt vienkārši nezinu. Dīvains fetišs. Bet jā, nu vienīgais, kas tiešām vardās ir interesanti, lai cik sakla būtu dāmu divīzija, Jessica Andrāža piedzīvoja zaudējumu pret Erinu Blanchfieldu. Otrajā raundā ar sāpa paņēmienu, tā bija vienīgā cīņa, tātad, kas tika piebeigta priekšlaicīgi. Gan Zaks Pauga, gan Jamal Spokes, tāpat Marčins Prakņo un Aleksandrs Hernandez, viņi vinēja ar decision. Ok, vēl mēs varam pielikt Jims Millers pret Aleksandrs Hernandez. Jims Millers. Visvairāk cīņas, visvairāk uzvaras UFC vēsturē. Jā, UFC veterāns. Bet interesanti, ka viņam nav visvairāk laiks un oktagonā, un tas ir izskaidrojums ar to, ka viņš ir bijis vienmēr tāda viduvējība tajā UFC. Jo tie, kuriem ir visvairāk laiks, tie ir tie pašā, kas ir cīnījušies 5 raundus ļoti bieži. Un līdz ar to tev tie divi raundi pienāk klāt, un Jims Millers ir tāds, kuram pirmkārtām viņam ir daudz arī submission piebeigšanas, bet nu, kopumā viņš daudz piebeidza un nebija tik daudz 5 raundu cīņas. Viņam vispār ir bijis. 5 raundu cīņas? Jā. Nu, tu man tā pajautā. Nē, nu ķipa, vai viņam bijis titulu cīņa vispār? Titulu cīņa nē. Titulu cīņa nav bijis. Bet viena cīņa bija kaut kas tāds, ko varbūt tās pat ir tīri highlightiem jānoskatās. Cīnījās tāds Charles Williams Knights. Williams Knights vienu brīdi, viņš izskatās pēc tā, ko Emils mēģina dabūt pēc džimā. Nu, bodybuilders. Chris Bumstead? Nē, Williams Knights izskatās pēc tevis, ko tu ej uz džimu un mēģini būt bodybuilders. Viņš izskatās pēc viņa. Pagaid, ko labi, tas ir interesanti. Tiem, kur klausās uzreiz ierakstīt, kas ir Williams Knights, nu, čalim kāja ir kā Emīli Rumpis. Un... Es melnais. tu esi melnais, jā. Es esmu melnais. Nu, viņš ir uzbūvēts kā robots. Viņš ir uzbūvēts kā robots, bet nu, šī statistika ir diezgan crazy. Trīs raundi tas ir... Bļēd. Labi sakačājas, ja būls. Nē, nu līdz manī viņam vēl bišķi jāizaug, bet ir... Emil, klausies. Es nezinu, vai tu viņš gribi būt. Klausies. No. 3 raundi, 15 minūtes. Viņš zaudē ar decision. Total strikes 79 pret 8. Knights izpildīja 8 sitienas 15 minūšu laikā. Significant strikes 79 pret 8.
man caur telefonu nerāda, 80% sitienus Marciņš Praktņo trāpīja pa viņa cēli, par, nu, viņš sita low kicks. Viņam no 79 sitieniem, ko 60 bija low kick. Viņš vienkārši viņa priekšējo kājas skaldīja. Un ko darīja Naits? Es tev godīgi saku, tas bija kaut kāds absurds. Viņš vienkārši stāvēja pretim. Neko, vispār neko nedarīja. Viņš vienkārši stāvēja. Kā viņam iztījās pēc tam tā kāja? Viņš viņu... Viņš tik bieži viņai pieskārās ar roku. Tas bija, zini kā, tas Praktņo iesiet viņam low kicku. Viņš tā, tā kā mēģina poker face'ā noslēpt, ka viņam nesāp. Viņš tā kā pieliek roku. It kā mēģina tā kā bišķiņ pamasēt, ka ķipa sāp. Un izskatījās tik, tik jocīgi. Un tāds, tā cīņa bija kaut kas tāds, ko es tiešām... Mēs tur sākām pat smīgņāt. Bet kas vēl trākāk... Ieslēdzās, es nezinu, kas viņam ieslēdzās, varbūt tās kaut kāds analītiķis. Viņš uztaisīja laivu Instagramā pēc cīņas, un viņš teica, un viņš tāds saka, es zinu, kas man jāizdara uz nākamo cīņu. Un tur vienkārši komentāri, tev nebūs nākamā cīņa, par ko tu runā. Ot mans jautājums, kas notiek ar fighter, kam viņš vienkārši izslēdzās un neko nedara? Kurš viņš tikai reāli stāvē? Vienkārnīgais, ko viņš darīja, stāvē. Tev ir bijis judo tā, ka tu izeji uz paklāju, ka tu vienkārši tāds... Nē. Tu zaudē vienkārši, labi, judo ātri var zaudēt, vai ne? Nu jā, tu nokrīti, tu zaudē. Man tu salauz roku. Bet, jā, es nevaru īsti paskaidrot. Čip liekas, ka visu okay, un tu vienkārši kaut kā sastingst, neko nedari. Un tad pēc tam to treners, bet pizdu iedod. Un arī ar Naitu bija līdzīgi, viņam pēc otrā rauna vienkārši treners sāka grūstīt viņu. Viņš reāli tā kā plecā viņu grūst. What are you doing? What the fuck are you doing? Un es saku, tā cīņa bija kaut kas pilnīgs absurds. Čalis vienkārši stāvēja, otrs viņa skaldīja ar kāju. Tas pols Marciņš Praktņo pat nemēģināja īpaši sist ar rokām, jo līdz, ja viņš sitīs ar rokām, viņš riskēja nedaudz, jo tas Naits nu, ar tādu bodybuilder masu viņam vajadzētu būt vismaz tādam crazy sitienam. Un viņam ir diezgan daudz nokaut arī viņa karjerā, bet jā, viņš vienkārši stāvēja no distance sita, un viņš citreiz vienkārši taisīja tipa, visu laiku low kicks, Tas Naits jau gaida lokus, viņš laik pieliecās. Viņš nevis mainīja kājas vai čekoja. Šajā brīdī tas Naits stāvēs viens kājas, lai viņam nesist loki. Man likās, ka būs standing tikai jau. Tā kā es esmu, šī bija viena, ir bijis slikts cīņas, bet šī bija viena no sliktākajām, absurdākajām cīņām, ko es esmu redzējis. Bet šodien es gribu parunāties ar tevi par vienu lietu, un tas ir Conors McGregors. Protams. Protams, ko kā citu mēs varam runāt. Kā tu skaties uz faktu to, ka Conors McGregors būs The Ultimate Fighterī, bet viņš esot izmetis divus vai pat trīs fighters ārā no listas un ielicis savējos fighters? Ā, ka viņš ielika tā kā savējos pilnīgi. Jā. Grūti man teikt kaut ko pateikt par to, jo es tā kā nezinu to iemeslu. Viņu izmeta, viņi tā kā sāka jau filmēt, un tad viņš filmēšanas laikā izmeta, vai tipa, pirms vispār kaut ko sāka tur? It kā runāts ir to, ka... Viņu izmeta pāris dienas, izmeta viņus tos pāris dienas pirms, un vienīgais, kas ir tā atklāti pateicis, ir man šeit Gilberts Burns, ja es nemaldos. Es redzēju viņu tvītu, kur Burns uzrakstīja, tipa, what the fuck, kur mans komandas biedrs tur trenējās, blā, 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 un Conors atnāk un pieliek savus puišeļus. Un kaut kāds Burns tur komandas biedrs. Nē, nu viens ir tas, kad tas ir Conors McGregors. Ko tu viņam pateiks? Viņš pa lielam Dana White otrs, nu. Viņš var darīt to. Viņš tā kā LeBron James NBA. Nu, LeBron James Lakeriem pasaka, ka es gribu treidot Anthony Davis. Viņš tā kā Furies, par ko viņš grib, tie viņš cīnīsies. Un ko tu LeBronam Jamesam teiksi? Nē? Nu, nē. Treidosim to Džeku. Nu, jā, ko tu gribi? Nu, Conors McGregors, man liekas, pat vēl lielāks UFC nekā LeBron James. Ir, nu, labi, 100% viņš teikt ir svarīgāks, jo LeBron ir vecs. Bet to mēs atstāsim basketbola talmetienā podcastam runāt par LeBron James. Nu jā, viens tas Conors McGregors, ko tu viņam teiks nē? Nē, tu viņam neteiks nē. Otrs ir tas, kad varbūt viņam nepatika, varbūt viņa attitude pret to, un tomēr tas ir Ultimate Fighter, tā ir iespēja tur cilvēkiem tur, nu, nereāli publicity dabūt, it īpaši tas viens no koučiem ir fucking Conors McGregors, ja tur šito Ultimate Fighter, nē, kādu Ultimate Fighter. Jā, Ultimate Fighter. Jā, tā viņš sauc Ultimate Fighter, skatīsies vairāk, bļaid, simtreiz vairāk nekā šo Andrāžu cīņu, ja cilvēks skatīsies. Un tu dabūs tādu publicity iepriekšējā Conor McGregor Ultimate Fighter, un mēs varam saskaitīt, bļaid, fighters, cik mēs zinām no tā, Cody's Garbrands, Artyoms, tas Philly, kā viņš sauc, nu tas, kurš, nu viņš tāds nav baigi mainstream, bet tad TJ Dillashaw, Uriah Faber,
Tu vēl tas viedrs bija, zināms, vienu brīdi, kurš teica, take care of your underwear, man, I'm gonna fuck you. Hermansons? Nē, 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 viņš bija tipā, viņš bija pašā uz Viedrību, bet viņš bija tā kā no kāds Middle East. Bet, nu jā, un tā kā, nu, nereāli daudz, un tev vajadzētu nopelnīt, nu, tādu, tīpaši, tādu publicitāti. Šons arī nav caur Ultimate Fighter? Kāds Šons? O'Malley's. O'Malley's ir, jā, jā. Man bieži vien jaucās vienkārši Dana White Contender sērijas un tad tie Ultimate Fighter. Ah, nē, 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 viņš nav Contender sērijas. Jā. Jo tāpēc, kad viņa, Snoop Dogs, reāli viņam jāsaka Snoop Dogam paldies, tā kā viņš tad kā viņš... The White Boy beats up the bag. O'Malley! Tāpēc, jā, nu... Tad ir jānopelni, es pieļauju, varbūt nenopelnīju, bet, nu, varētu būt arī vienkārši tas, ka Conors, tipa, nu, reku, bļai, man Jāns un Pēters, ar kuri tur, bļai, nereāli tryhard, un, domāju, pisēs tu no Brazīlijas prom, es ieliku savu Jānu un Pēteru. Tas nav stilīgi, bet, nu, tas ir Conors un Gregors. Es domāju, ka tas pirmkārtām, ok, timings varbūt tās nav īstais, bet tā kā prakse, tas pat ir loģiski, jo viņš iet, Conors un Gregors ir package deals. Conors McGregors nav viens cilvēks. Ja Conors McGregors tagad pārvācās uz Nevadu, uz Las Vegas, kur ir Apex Arena, kur ir viss, kas notiek, manuprāt, Apex Arena notiek, ja es nemaldos, tajā visā UFC koncerna vietā, tas viss notiek. Līdz ar to, Conors McGregors nav vienkārši čals no fucking Čehijas, kurš atbrauc ar koferīti un cimnus nopērk tur uz vietas, un, apmēram saits uz vietas un viss viņš viens pats atbrauc. Viņam līdzbrauc pirmkārt tām ģimene, viņam līdzbrauc kaut kāds tīms, viņam noteikti kaut kāda fizioterapeita. Viss savas mašīnas viņš atved. Viss savas mašīnas viņš atved, savas superīgos saldējumus, kas viņam bišķiņ iedobīja. Proper 12. Jā, piedzen vēl kaut kādus kārtīgos, nezinu, tur helikopters un tā tālāk. Viņam ir milzīga, milzīga komanda, es domāju, kaut kāds marketings, PRs arī. Viņam nāk līdzi, un tas viss kopā ir pirmkārtām ap viņu. Nākamais, ko viņš dara, viņam, protams, tā kā viņam ir dafiga naudas, viņam patīk būt jau, zinot to, ka viņš labs ir biznesmenis, arī tomēr Profil 12 ir pelnošs biznes, līdz ar to viņam patīk būt arī no tāda organizātors, kā kaut ko producēt, un viņš arī producē šeit fighters jaunus, un viņš bieži vien arī tur izsakās par tiem jaunajiem fighteriem, kas tur nāk no Īrijas. Labi, un tad līdz ar to viņš arī kaut kur var iebīdīt savējos, un tas ir pavisam normāli, ka to dara, jo it sevišķi fight game'ā, to dara ļoti bieži, ka savējie tiek iebīdīti. Tad paskaties uz Habib, Habibs vilka visu laiku līdz kaut kādas savējos, visur, kur vien varēja. Visi to dara, kas viens lielais Brazīles parakst, un uzreiz nākamie uzreiz no viņa džima tur kaut kur kādā brīdī dabū debī. Un tas ir normāli. Cita lieta, jā, timings, bet tie pašā laikā, atceramies, mēs runājam par Conoru. Conoram ir pofik par timingu. Yeah. Viņš varētu... Viņš, I operate on my time. Jā, viņš sezonas laikā varētu izmest kādu čali ārā un pateikt, this is Conor time. Yeah. I operate on my time. Jā, I'm early on my time. Jā, un viss, viņš izmest to ārā un viss. Tāpēc es personīgi skatos uz to, ka tas ir show business. Jā, tas ir varbūt tās tā... Tā nesmuk, un mēs nezinām aizkulis, varbūt tas izmācās ar Conor bija jau sen atstrādāts. Varbūt Conors jau pašā pirmajā brīdī, ka viņam piedāvāja, pateica, ok, trīs manējie čaļi. Un UFC tur vilka kaut ko stiepa gumi, un beigās viņš atbrauc un saka, nē, trīs manējie čaļi. Un beigās UFC varbūt tās ir tie kretīni, kas viņi tur uzmet. Tā kā mēs nezinām aizkulis, varbūt Conors ienāca un pateica, kas tas par puņķi tap, šito meta tārā man ir Ians McGivens, kurš tagad zālē sit maisu. Normāls čels, lai viņš brauc. Tāpēc es skatīšos. Tāpēc cits nezinu, vai GO 3 rādīs, cits sezonas rādī. Tāpēc būs interesanti pastīties, vai šis tiks rādīts. Kas bija pēdējais Ultimate Fighters? Peņa pret Rahel Peņa pret Nunes bija, manuprāt, pēdējais. Jā, tas bija, pirms tam bija Ortega pret Volkanovski. Tāpēc es cerams, ka GO 3 rādīs, tāpēc šim varētu būt ļoti labas arī... Ļoti labi reitingi, es domāju, jo daudz grib redzēt. Visiem jau ir aptikuši veciet TikToki, kur Conors McGregors... Stay on your fucking feet. Jā, yeah, who the fuck is that guy? Un, kur ir tev mīļākā sērija bijusi? Nu, sezona precīzāk. Ultimate Fighter? Jā. Yeah. Es neesmu viņus tā skaties, es tikai tāds highlights, kad es neesmu tiešām tur paņēmis tā no A līdz Z skaties, bet man patīk, ka noteikti izgriezumi... No, es nebūšu ordināls. No Conora izgriezuma laikam visvairāk man patīk.
Nu jā, man laikam tomēr pirmajā vietā pagaidām ir vēl Chelsonen pret Vanderlei Silva. Nu, man vēl patika ļoti Volkanovska Ortegas. Man patika, ka toreiz Ortega uztaisīs jau baigo prikolu, paņems čūs, kas ievedīs šitie te ģerbtuvē. Volkanovskas vienkārši kā Austrāli. Zin, kā Austrālija tur tās čūskas vairāk kā cilvēki. Šienāk vienkārši, oh, čūskas, bļa. Es ieraudzīju tur tās čūskas, kuras ieraudzīju, tas Volkanovskas man būtu vispār es ieraudzīt un, zin kā, es reāli apčurātos iespējams, bišķiņi, bet neapčurātos. Nu, labi, ja tu eji kaujies pret islāmu, tad čūskas huiņas pieļauj. Viņš to čūsku, manuprāt, uzlika un tā čūska sāka viņu bišķiņi tā kā žņaukt. Nu, tur bija crazy. Viņi tur taisīja tos viens otram tos prankus un, blin, nu, tas čūskas atvest. Nē, čūskas man ir totāls no-go pret čūskām. Ja man pret kaut ko, man negribas uz Austrāliju tieši skorpionu čūskas, viss tas liekas tik fucking pretīgi. Es iedomājos, es teicu guļ gultā un naktī Austrālijā vienkārši man milzīgs pitons ir. To krāts un tev mutē ierāpo, ja. Briesmīgi, briesmīgi. Zirnekļi vēl tā, bet nu labi, bet tie indīgie tā, bet fuj, viss kas ir rāpoļi. Labi, čūskas, zirnekļi man iegūja pohi, man zirnekļi, čūskas, saprast, skorpioni, šitādi visi čērni, kas ir Austrālijā, tāpēc arī viņi ir pieraduši, viņiem vispār ir pofiņi. Jā. Tāpēc varu teikt netrāpīt, bet jā, tā sezona. Tā sezona man likās arī tāda interesanta. Es arī neskatījos no Alī Zēs, tur vairāk highlights skatījos. TJ pret Cody arī bija reacija, ka viņi tu visu laiku kāvās un dirsās. Tas bija pirms viņš tika izvilcēts, jā? Jā. Viņi to vecie ienainieki, tur normāli kāvās uz laiku. Nu, lūk, tāpēc būs interesanti, bet vēl ir, manuprāt, ja par, ko es pieminēju, sen mēs neesam Konoru redzējuši, tā, ķipa, zini, nu, tur viņš būs tāds atkailināts diezgan daudz, jo daudz ir jautājumi, kas ir Konors, ko viņš dara, nu, ķipa, daudz redz viņu tos Instagrams, bet viņš runā koldā, un viens no viņa koda valodām bija arī viņa Instagram posts, pareizi? Jā, jā. To, ko es te parādīju? Jā. Nu jā, tur bija, kur viņš ielika. Es parādīju Jānim. Tu var nolasīt. Man tagad ir jāatrod ātri. Nu, tā, viņš tā kā paziņoja, laikam, ka viņš tur atlaiž, ja? Ne atlaiž, bet pasūta dieži tos pāris fighters. Tas sanāk viņa trešais posts, ja mēs ieejam. Un, palēm, es nolasīšu. Good practice team. Okay, it's time for the easiest part of my any coach's job. The cuts. Now, while I wasn't able to cut everyone I wanted to, I have caught a lot of you. Wendell is cut, Rudy is cut, Jenny is cut. Steven, I like your hustle. That's why it was so hard to cut you. Congratulations, the rest of you made the team, except you, and you. Un, tā kā, tas varētu vienkārši... nezinātēm varētu likties diezgan arrogant posts. Jā, vienkārši, tipu, tā kā, nu... Proper Connors. Jā, Connors stilā. Bet tie, kas tā kā skatās Simpsons, tas ir paņemts vienkārši no Simpsons sērijas, vārds pa vārdu. Simpsons vai Family Guy? Man liekas Simpsons. Tur bija Homers koučoja kaut kādu vidusskolas amerikāņu futbola tīmu, un viņš vienkārši arī katoja tos cilvēkus, un te ir vienkārši paņemts. Jo es pieļauju tāds Vendels vai Stevens vai tur Rudijs nemaz nav, jā. Tā, jā. Stevens varbūt tās ir. Stevens ir varbūt, jā, kaut kāds Vendels, nu, kaut kāds tāds nav, jā. Un viņš vienkārši paņēma vārdu no vārda. Es domāju, jūs varat Google ierakstīt, copy-paste uztaisīt šito bio, vai nu kā viņš saucās. Bet labs prikols. Un ieplastot, nu, tā sērija parādīsies. Bet labs prikols, reāli. Ir diezgan, diezgan rēcīgi. Es redzēju, kā es insights. Uzzināju? Kā es redzēju? Es redzēju TikToku vienkārši, kur ir uztaisīts tas posts, un zin kā TikTokā ir tie uztaisīti, kad ir puse kaut kas rādās un otrs kaut kas tās. Un vienkārši bija tas posts, un otrā pusē rādījās tā sērija, un tad vienkārši redzēt, ko mērši vienkārši saka to. Nē, tāpēc diezgan jādod punkti par kreativitāti Konoram. Jā. Bet nu viņiem posti vienmēr ir bijuši ļoti labi, un runājot par labiem postiem, šitas ir pilnīgi, tas nav par Konoru. Redzēju Paulo Kostas jauno to prikolu, kā viņš ķipa taisa TED Talk vai kaut ko tam līdzīgu par savu Secret Juice. Es redzēju, kur viņš tagad Šonam Striklanam ir ko piesējies, bet kas ar TED Talk? Tur, nu, tur bija kaut kāds, ka viņš uzsauca tās brillītes, turtleneku, ķipa uz skatuves, un tā kā... Ok, it's time to reveal my secret juice. Un viņš tīpa stāsta, kas tur ir, un tā kā viņš pastāsta savus ingredients, ir vienkārši tāds pīp, viņi nevar dzirdēt, kas tur ir. Tāpēc tas bija diezgan interesanti. Un tur, man liekas, viņi cīnās par interesantāko Twitter un interesantāko... Bet es godīgi gribu pateikt, ka Paulo Kosta, viņš ir diezgan attīstījis sevi, jo mēs viņu neatceramies pēdējos...
Es atceros, ka ļoti gaidīju viņu cīņu pret šo tēmu Iziju, un Izijs viņu izaunoja. Bet tu zini, kāpēc vispār Paulu Košu uztaisīja tādu tipa, nu, wannabe Apple šo te, tipa, kā sauc to, nu, tipa, kad Steve Jobs, nu jā, tipa, Steve Jobs uztaisīja tur, tipa, vienmēr taisīties turtlenekos. Tāpēc, ka Conoram McGregoram bija tas. Ā, jā. Tas ir, tipa, jo tas ir vēl smieklīgāk, ka, ja Paulu Košta, jūs ieiet paskatīties Paulu Koštas šobrīd. Borachina MMA. Jā, jūs paskatīsieties, viņš ir uztaisījis tur tādu video. Arī trešais posts, ne? Bet Conors McGregors pirms kaut kādas nedēļas uztaisīja tipa bildi, kā tipa Steve Jobs tādā turtlenekā, un tipa viņš kaut ko paziņos. Un viņš paziņoja vienkārši par to, ka Proper 12 būs ar ābolu garšu, bet ar tāds interesants veids, un tāpēc arī Paulu Košs ir uztaisījis šito. Nu, viņam arī kreativitāte strādā. Viņš ir tāds smieklīgais, Darren Stills ir debīlais, bet smieklīgais. Jā. Darrenam Tillam tur post par... Viņam visreicīgāk ir ar Ariel Helvani. Tad ir vēl šitam te... Derikam Luisam, tur vienkārši. Bet viņš pat okay. Necenšās, viņš pat he's necenšās, okay. Viņš vienkārši tīpā, viņš tāds ir. Zinu viņam tie video, he's okay. Jā, viņš ieliek kaut kur čeks nomirt. Čels reāli, nu, vienkārši izlec ārā, atstās pret vilcienu, he's okay. Jā. Tur tāda video, kas tiek, viņš teica, ka viņam Instagrams bano viņa akauntu. Nu, blē, es domāju, gan. Un viņam, Luis stāstīja, ka viņam es varu bijis kaut prikoli, ka viņš ko ieliek, viņam zvana no UFC, ķip izņem ārā to. Viņš saka, ne. Jā, ko tu darīsi? Tā kā ir tādi, kas sociāli tīklos. Jā, tas, ko es gribēju pierakstīt un ko es pierakstīju un gribēju padot jums. Jā, tagad mums būs priekšā events, par kuru mēs, nu viņš būs klusais events, būsim reāli maz par viņu interesēsies. Ryan Spence pret Nikitu Krylovu. Mēs absolūti esam par Ryan Spence. Jā. Esam. Bet jums konkursa noteikumi ir tādi. Jums ir jāiedod... Pirmkārtām šīs cīņas uzvarētājs un otrām kārtām ar kādu veidu decisions, submissions vai knockouts. Nu, knockouts, tehniskais knockouts ies vienā kategorijā. Tā tad rakstat, piemēram, Spence, knockouts un vai Spence to decisions vai Krylovs nu, tā mēs decisions. Nerakstam, bet... Jā, tā mēs nerakstam, bet jūs varat rakstīt, ko gribat. Un rakstat tātad komentāros, norādat, un 30 eiro būs jūsējie konkursa. Bet šis events iezīmēs to, kas sāksies pēc šī eventa kaut kas pilnīgi traks. Pilnīgi traks, jo Ryan Spence pret Nikita Krylovu vidējiem līdzstājiem neko neiedot nekāds. Bet... Tāds sākās. Jon Jones, kā tu teici. Jon Jones cīnās 4. Pret martā. Pret Kirill. Es varu tikai pateikt. Jon Jones, Gans. Jans pret Dvališvili. Edvards pret Usmanu. Vera pret Sanhagenu. Pereira pret Adesanju. Holovejs pret Alenu. Fantastiski. Izklausās vienkārši fantastiski. Tā kā šis viss būs redzams. Jūs, kad MMA fanu, kad pornogrāfija sākās vienkārši. Reāli šis gada sākums bija diezgan tād. Nu, būsim reāli miskast. Ok, Volkanovskas Mahačos, bet pārējais, nu, nekas īsti man vismaz neaizķērās. Pat arī bija tas Šeira pret Hīlu, uzvarēja Hīls, bet kas ir Hīls. Bet jā, tas tālākais, kas mums tagad sagaida, tiešām fantastika būs, un to mēs arī gaidām. Par to mēs, par Cyril Gane un John Jones, mēs ļoti daudz parunāsimies nākamajā podcastā. Bet jūs tikmēr dodaties uz komentāru sadaļu un svarīgs noteikums, lai piedalītos konkursā jābūt subscribe-otam, jeb abunātam šim te kanālam. Nākamā epizode par John Jones. John Jones. Būs interesanti redzēt Kirillu pret Jonesu. Labi, dāmas un kungi, tikmēr mēs sakam jums paldies, ka pieslēdzāties. Tiekamies nākamajās epizodēs, lai dzīvo Latvija. Atā. Peace.